Skaties, kas tas ir. Visapkārt burtiņi ir. Grūstās skrien un krīt. Mācos salasīt. Burtus kopā buru, savu vārdu turu. Zinu jau tik daudz, kā tevi sauc. Sestā sērija. Boliņš iet gulēt. Čirkā, palīdzi. Skaidrs. Boliņu lūdzu. Paldies. Kāpēc tev vispār vajadzēja kāpt gultā? Man nāk miedziņš. Šodien tik daudz notika. Spēles un piedzīvojumi. Jo, es tev vēl salikšu rotaļlietas rindā. Ar labu nakti, boliņ. Ar labu nakti, Čirkā. Bet kā aizver acis atkal visu skriešanu, trakošanu, zibga racīm, to vajag kādam pastāstīt. Es tev nodziedāšu miega dziesmu. Tā būs tautas dziesma. Četras rindas gudru domu. Labi. Velc pelīte saldu miegu mazajām imboliņām. Velc... Čirkā, vai tas pelis ir lielas? Esi te kādu redzējusi? Nē, tikai grāmatās. Guli. Jā, mēs šodien lasījām burti gracīm. Pastāsti man pasaku. Nē, pasakas ir garas. Nāk pie mums no seniem laikiem ar gudrībām un labām beigām. Man tādu īsāku lūdzu par maniem piedzīvojumiem. Var? Reiz dzīvoja burvīga princese, un viņa iepazinās ar skaistu princi, kurš vakarā neuzdeva liekus jautājumus, un viņi čučēja laimīgi. Čirkā! Nu kas? Ja par mūsu dzīvi rakstītu tautas dziesmu vai pasaku, vai tur iedrētos mani un šodienas trakošera? Nu kāpēc tu nevari aizmigt? Mierīgāk, Čirkiņ! Es tikai prasu, es gribu zināt. Mēs varētu rakstīt grāmatu par savu dzīvi, tad pārvērst stāstu teātri izrādē, vai varbūt pat filmēt mākslas filmu ar slaveniem aktieriem. Tu būtu Žens Pols Boliņš. Mēs paši varētu izveidot filmu? Zinu, mums jāveido animācijas filma ar lellēm. Mēs taču esam rotaļlietas. Zini, kā to dara? Čiks, bildējam. Pakustini roku, čiks, otra bilde. Vēl pamāja roku, čiks, un tā 25 reizes. Un tad būs gatava filma? Nē, tad būs gatava viena sekunde, kurā tu māsē roku. Vai, tad jau es nekad neaizmigšu. Čiks, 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 čiks. Vēl mēs varam skatīt aitas. Tas palīdzot. Aizvien trakāk. Kur mēs ņemsim aitas? Viņus piebradās istabu. Bet tu iedomājies, tas būs kā sapņa sākums. Kad pagurs dienas raitā gaita, es esmu tā, kas aitas skaita. Un pūkainā to miegu gaida, bet viena aita negrib nākt un liek man pantu vēlreiz sākt. Viens, divi, trīs, sapnis negaidīs. Mājā! Mājā! Kas aitu baru pļavā laida, tas apkārt klīst bez sava skaita, ar bezmiegu tās bērnus baida. Un daži tikai trakot grib, kad aitu baru garām zib. Man patīk šis stāsts. 4, 5, 6 simtiņš. Katrai aitai paladziņš. Katrai? Pūkaļt. Spilventiņš. Ganiņš sen jau aizmidzis. 7, 8, 1000. Viss. Redzi, Tom, Čirka ar Boliņu jau aizmiguši. Tev arī būtu laiks iet gulēt. Tautas dziesmas un miega dziesmas. Stāsts un pasaka. Princis un princese. Animācijas filma. Laiks gulēt!